Re, viss ēters ir te! Finanšu ministrs Arvils Ašradens pagājušajā piekdienā pamatojoties uz disciplināru lietu izmeklēšanas komisijas atzinumu pieņēma lēmumu izteikt aizrādījumu no amata atstādinātajai valsts saņēmumu dienas ģenerāla direktorei Ivai Jaunzemei par novēlot finanšu ministra doto uzdevumu izpildi. Un līdz ar to Jaunzeme varēs turpināt veikt darba pienākumus līdz pilnvaru termiņa beigām, tomēr kā nosacījumi darba turpināšanai tiks uzdoti vairāki uzdevumi, kas būs jāizpilda noteiktā termiņā un par kuru izpildes gaitu būs regulāri jāziņo ministram. Valsts saņēmumu dienesta ģenerāla direktori Ievu Jaunzemi šorīt arī esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt! Jā, atskatoties uz šo laiku, kad tikāt atstādināt no amata uz disciplināru lietas laiku līdz pagājušajai piekdienai, kādus secinājumus jūs jau esat izdarījis? Nu, jāteic, kā būs lēmumus pieņēmuši dažādi finanšu ministri, tiesa no vienas partijas, un kā vērtēt kopumā šo laiku? Jā, tātad šis laiks nebija viegls, un es gribu pateikt milzīgi paldies visiem atbalstītājiem, kas ticēja, ka taisnība uzvarēs un ka šī ierosinātā disciplināra lieta nav pamatota. Un tas, ko es darīju šajā laikā, es pietiekami daudz varēju lasīt un iepazīties ar labās prakses piemēriem, un šobrīd es jūtos daudz vēl vairāk gatava ar tām zināšanām, kas man jau ir uzkrāts par valsts ieņēmuma dienas turpināt darbu tā, lai attīstītu klientiem noderīgus un viegli saprotams pakalpojumus. Ašradens kungs ir uzsvēris, ka galvenais jūsu uzdevums būs atjaunot vidu reputāciju, tas jādara visos līmeņos, visās pārvaldēs, īstenojot nulles tolerances pieeja korupcijas un interešu konflikta jomā. Kā jūs teiktu, vai jums ir jau kaut kāds jauns plāns, jo šķiet, ka tieši šos vārdus jūs vienmēr esat lietojusi, ka būs nulles tolerance pret korupciju? Jā, respektīvi, vai jums būs par ko atskaitīties un arī kādā termiņā tas varētu tikt īstenots? Es gribētu cerēt, un sarunājoties ar iekšējās drošības pārvaldes vadītāju, man ir pamats domāt, ka mums ir izdevies likvidēt lielāko daļu vai pat visus tos vēsturiskos korupcijas perēkļus, kas ir pastāvējuši 30 gadus un ilgi pirms manīm. Un tādēļ šobrīd mēs runājam jau nevis par tādu attīrīšanās procesu, bet jau par nostiprināt to, lai tādi cilvēki, kuriem ir koruptīva nodomi, neienāktu valsts ieņēmuma dienestā, un arī to, ka jāsaprot, ka valsts ieņēmuma dienas nav noslēgta sala. Ir citas valsts pārvaldes iestādes un arī privātie uzņēmēji, kā to norāda pēdējais gadījums, tātad, kuri ir iesaistīti šādās schēmās. Tādēļ turpināsim iesākto, vairāk uz riskiem balstītu un skatīsimies, kā mēs varam sadarboties vēl vairāk ar privāto sektoru, jo tiešām labākos rezultātus mēs sasniedzam tad, ja mēs saņemam gan ziņojums no privātā sektora, gan veicam darbības sadarbību ar privāto sektoru. Vēl runājot par šo attīrīšanas procesu vai par pārmaiņām kopumā, tiek minēts, ka jāpārskata personāla vadības politika un jāstiprina iestādes iekšējās kontrolas sistēmas, lai turpmāk novērstu vidu amatpersonu pārkāpumus. Vai ir iespējams kādos augstos amatos, arī citos amatos, protams, kādas rotācijas vai kādas atstādināšanas iespējas, teiksim tā, cik plašs būs šis izvērtējums tuvākajā laikā? Tātad tie notikumi, kas ir bijuši pēdējo gadu laikā, parāda to, ka korupcija ir zemākajos darbinieku slāņos, tur, kur ir tieši kontakts ar klientu. Un šajā gadījumā ir jāuzsver tas, ka primāri mēs runājam par to, ka mēs vairs nesludinām amata vietas, kur amata alga ir 760 eiro. Mums ir jādomā, man ir jādomā un manai vadības komandai ir jādomā, kā pārkārtot uzdevumus tā, ja nebūs papildus finanšu piešķīrums, ka, lai mēs varētu tomēr cilvēkiem maksāt vidēju algu. Jo skaidrs ir viens, ka tādu sludinājumu publicēšana, kur ir 760 vai 820 eiro alga par ļoti atbildīgu darbu, izsauc tikai smieklus sociālajos tīklos un arī met aizdomēnu, kādēļ tad cilvēks iet tur strādāt. Tātad šobrīd mēs runājam par vidējā un zemākā līmeņa darbiniekiem un netik daudz arī par šādām rotācijām. Mēs vairāk runājam par to, ka mums jāsakārto darba samaksas sistēmu un to, lai cilvēki varētu strādāt normālas darba stundas, jo, kā mēs arī esam konstatējuši,
šīs virsstundas un ir milzīgas. Te var droši vien gan pieminēt valsts ieņēmuma dienesta nodokļu un muitas policijas pārvaldes direktoru Kasparu Podiņu, pret kuru tika ierosināta disciplināra lieta saistībā ar iespējamiem likuma pārkāpumiem viņa vadītajā struktūra vienībā. Zināms, ka gada sākumā viņš pats iesniedza atlūgumu, un pirms nedēļas jau bija viņa pēdējā darba diena. Par šo disciplināru lietu, kāda jūsu pārliecība par to, vai ir jau zināms, kas viņa vietā stāsies šajā matā? Jāsaka, ka tas būs viens no pirmajiem uzdevumiem tikties ar ģenerālu prokuroru un ar virsprokuroriem, kas ir atbildīgi par nodokļu un muitas lietām, lai saprastu, kādi tad ir tie, kādas ir problēmas un kas ir jādara. Nākošais darbības virziens ir domāt, vai kas tad ir valsts ieņēmuma dienesta. Mēs esam servisa organizācija, vai tomēr represīva organizācija, protams, policija ir represīva. Iestādu. Un tad ir jautājums, vai viņai ir jāatrodas valsts ieņēmuma dienas struktūrā. Tā diskusija, protams, nebūs vienas dienas garumā, tā būs garāka, bet tas ir viens no darbības virzieniem, ko mēs arī ar Ašrādienu kungu esam pārunājuši. Sakosim līdz, protams. Un kandidāti, kas varētu būt viņa vietā? Šobrīd mēs vairāk, un jebkurā gadījumā arī, teiksim, gadījums ar Prusaka kungu, Aigaru Prusaka, atklātā konkursā piesaistot visas drošības iestādes, tika izvēlēts tiešām ļoti, ļoti labs kandidāts. Domāju, ka tas ceļš ir, kas ir ejams, tas ir atklāts konkurss ar plašu komisiju un tiek izvēlēts labākais kandidāts. Tas, par ko vēl tiek runāts valsts saņēmuma dienesta kontekstā, ir ēnu ekonomikas apkrošanas jautājums. Tiešām ļoti augsts šie radītāji mūsu valstī joprojām ir. Kādus jūs redzat tos iespējamos veidus, kā visveiksmīgāk apkarot ēnu ekonomiku? Jā, tātad, manuprāt, pagājušajā gadā jau aizsāk tā doma, ka ne jau valsts ieņēmuma dienas viens pats var apkarot ēnu ekonomiku. Tas ir kopīgs darbs, kas ir darāms visām nozarēm, un es ļoti ceru, ka tieši šī līnija tiks attīstīta, ka katram ir savs pienesums jānes ēnu ekonomikas apkarošanā. Tas, ko mēs varam piedāvāt, tā ir statistika par to, kur, kā mēs redzam riskantākās nozares. Tālāk ir jānāk nozara ministrēji, nozara asociācijām un jādod savus pienesumus, jo, kā mēs zinām, ēnu ekonomika jau ir ikdienā. Viņa jau nav, neatnāk kaut kur no āras. Tātad, ja mēs noreitinamies skaidrā naudā, neņemam čeku un to dara regulāri, tas nozīmē, ka mēs veicinām ēnu ekonomiku. Plus nākošais, protams, ir jautājums par nodokļu sistēmas pārskatīšanu, jo Ja cenšamies iegūt ieņēmumus no lietām, kas faktiski ir neredzamas, neatrodamas un ļoti mazas summas, tad tajā brīdī mēs neekonomiski tērējam līdzekļus. Jāskatās tiešām, kur ir īstie ieņēmumi un varbūt tas, kā mēs arī ar Ašrādienu kungu esam pārnējuši, varbūt tiešām tā detalizācija ļoti daudz izņēmumi vispārreiz. Tas mums arī noved pie tā, ka sistēma ir neskaidra, nodokļu nomaksa ir sarežģīta, rezultātā cilvēki nevēlas vai nespēja to izdarīt laicīgi. Jā, un sarunas noslēgumā vēl arī par to, ka jūs pilnvaru termiņš beigsies nākamā gadā februārī un pieejamā informācija liecina, ka pusgadu pirms termiņa beigām valdībai jāpieņem lēmums vai pagarināt darba attiecības ar jums vai meklēt jaunu kandidātu, sludinot konkursu. Kādu jūs paredzat turpmāko sadarbību ar Finanšu ministriju nu, šī gada ar astīti laikā? Šobrīd bet es varu teikt, ka mērķi un plāni ir lieli, gads ir ilgs laiks, ir notiks darbs pie jaunās nodokļu pamatnostādņu izstrādes, kuras sevi kā finansistu, tā kā diplomātu šīs nozares pārstāvis redzu pietiekam lielu ieguldījumu. Nākošais ir, mums ir jaunā darbības stratēģija. Liels paldies PricewaterhouseCoopers par izvērtējumu un arī par šo stratēģiju. Tā kā es domāju, ka šis gads paies nemanot un tad jau arī domāsim. Paldies sakosim līdz un paldies šorīt par sarunu. Valsts ieņēmuma dienas ģenerāla direktora Ieva Jaunzeme šorīt pie mums.